Mārtiņš Dulmanis ir jūrmalnieks. Jaunlaicenē Alūksnes novadā nonāca darba dēļ, kad uzņēmums no Jelgavas pārcēlās uz Jaunlaiceni. Jelgavas rūpnīcēs bija vairāk pārdošanas nodaļā, pārdošanas vadītājs, bet uz jauno rūpnīcu, par cik šeit nebija arī ražošanas vadītāji, atrasts vēl mani īpašnieki piedāvāja, vai es negribu pamēģināt par ražošanas vadītāju pastrādāt, par cik arī Jelgavas rūpnīcā es palīdzēju daudz ko ražošanā, tad bija jau savu veidu pieredze. Jā, tādā veidā es nonācu kopā ar iekārtu šeit Jaunlaicenē. Viņam bija divi varianti, vai nu iet prom no uzņēmuma, vai izmēģināt spēkus jaunā amatā, kā ražošanas vadītājs, bet esot tālu no mājām. Ar nosacījumu, ka es pamēģināšu kādu gadu, jo tomēr lauka reģions un pilnīgi kaut kas jauns arī profesionālā vidē jāpriekš manīm, tāpēc bija nosacījums kaut uz gadu. Ja kaut kas man nepatiks vai arī īpašniekam nepatiks, kā norit ražošana, tad es pirms mainīt atpakaļ uz pārdošanas nozari. Bet viss sagāja tā, ka man pašam iepatikās. Pirmkārt, gan process vadīt ražošanu, organizēt visu un tam līdzīgi. Līdz ar to, jā, jau 6 gadi esmu Jaunlaicenē, jau pārmeties uz dzīvi šeit. Un arī turpmāk es grasos šeit palikt. Jā. Nav plāns nekāds mainīt ne dzīvesvietu, ne darbu. Par to, vai nebija grūti doties nezināmajā un atstāt radus un draugus Jūrmalā, Mārtiņš saka, Latvija nemaz nav tik liela. 3 stundu laikā var būt jebkurā brīdī pie viņiem. Protams, draugi tiek satikt daudz retāk. Bet, kad pārvācu šiem ģimene pašam sava nebija vēl, principā ģimene man ir uzradusies pēdējos gados. Piedzimuši 2 dēli. Atbraucot no steidzīgās pilsētas, Mārtiņam sākumā bija grūti aprast ar mierīgu un kluso lauku reģionu. Te tomēr tā dzīve ir mierīga, nav tas stress, kas ir pilsētā. Sākumā bija grūti pierast pie tā, ka neviens apkārt nestreso, neskrien, nav sastrāgumu, nekas tamlīdzīgs šeit nav. Un pie tā bija grūtāk pierast sākumā. Pirmo gadu bija tāda divējāda sajūta. Bet laikam ejot, protams, tas viss nāca tikai pa labu. Šobrīd aizbraucot uz Rīgu, nu, gribas ātrāk prom no viņas. Tas viss stress, viss cilvēks skrien, kaut kur ņemās, kaut kur darās. Tas jau vairs nav tas. Būdams kaislīgs makšķernieks, Jūrmalā viņam bija laiva. Pārceļoties uz jaunu vietu, visu sadzīvi nācās ņemt līdzi, arī laivu. Nopirku laivbūdu uz ezera, uz Alūksnes ezera ir laivbūdes. Manuprāt, vienīgās Latvijā, ja ne Baltijā, kas ir tieši uz ūdens. Neesmu pārliecināts, bet man šķiet, ka jā, tās vienīgās. Un tas bija pirmais, ko es iegādājos, ir nevis māja vai dzīvokli, bet laivbūda. Jo makšķerēt patīk, laiva ir, kaut kur bija jānoliek, tad bija iespēja iegādāties. Ja ir makšķernieks un dzīvo pie jūras, divu domu nav, ka makšķerēt tikai jūrā, bet ne Mārtiņa gadījumā. Vairāk braucu uz Kurzemes ezeriem, uz Usmas ezeru. Tur bija tāda iecienīta vieta mana tēvu un draugiem radiem braukt, tad mēs tur biežāk braucām atpūsties. Šobrīd Usmas ezeru ir nomainījis uz Alūksnes ezeru, kas ir izslavēts ar lielajām zivīm. Alūksnes ezers tomēr ir diezgan cimperlīgs, teiksim tā. Tā zivs jāmāk noķert Alūksnes ezerā. Te Alūksnes ezerā ir lielāks līdaks, teiksim, jā, bet viņas ir grūtāk noķert nekā Usmas ezerā. Esmu sazarāju vairāk, iespējams, lielāks resursus. Diezgan bieži braucu makšķerēt agrāk, diezgan vairāk, diezgan bieži braucu, bet šobrīd jau mazāk darbs daudz un arī ģimenē divi jauni bērni, mazi. Tā kā tas laiks ir atlicis mazāk vaļas priekiem. Alūksnes ezers ne tikai ir cimperlīgs, bet tur arī atšķiras makšķerēšanas noteikumi no pārējiem Latvijas ezeriem. Piemēram, viens no tiem ir, ja citur Latvijā spinigošanas sezona sākas 1. Maijā, tad Alūksnē 10. Maijā. Lomā drīkst paturēt 3 līdakas. Līdakas no 70 cm līdz 100 cm lomā nedrīkst paturēt. Tās ir jāatlaiž atpakaļ ūdens tilpē. Jā, drīkst paturēt no 50 līdz 70 un vienu virs metra. Un tas labākais nārsta izmērs, ko zinātnieki ir atzinuši, to izmēru no 70 līdz metram, tas jālaiž atpakaļ ūdens tilpē. Bet ar dzīvo nedrīkst? Nedrīkst velcēt,
maija un jūnija mēnesī. Tas ir, ka iemet vizuli šitā laiva brauc, tu iemet vizuli, aiztaisi spoli lociņu un velciņu šitā līdzi. Ar motora, teiksim, palīdzību tu makšķerē. Motors iet, tu iemet spinningu un šitā braukā apkārt. Burtniekā ļoti populārs veids, bet viņi arī noliedz velciešanu līdz kaut kādam 11. Jūnija mēnesim, cik es atceros. Tāpēc, kad ar uz velci tas ir diezgan tā, rūpnieciski. Tā, nu, tas tā vairāk kā zivu ieguves veids, un ja brauc, teiksim, divatā, katrs iemet divus kātus kopā, četri kāti, veči dzeraliņu tik stūrē, nekas nav jādara. Un ar to velcēšanu var diezgan paķert ārā plēsīgās zivis. Tāpēc mēs esam to nolieguši maijā, jūnijā, kad ir visaktīvākā līda, ka visaktīvākais zandars velcēt nevar. Jāķer ir sportiski uz mētāšanu. Un tāpat arī dzīvo esmu maijā un jūnijā Alūksnes ezerā nedrīkst makšķerēt. Tas arī, lai saudzētu līdakas un sevišķi zandartus pēcnārsta periodā, kad viņi ir ļoti rīgi. Andris Jerums atzīst, ka 2001. Gads jeb Covid laiks Alūksnes ezeru ļoti noslogoja. Šeit bija rekord liels makšķernieku pieplūdums. 21. Gadā mums bija rekord liels licenšu skaits pārdots, kas jebkad ir bijis. Un tad mums vairāk, visvairāk apmeklēta ir tieši ziemas periodā ezerā. Makšķernieku. Tā bija tā reizēm, ka brīvdienās bija pat 300-400 cilvēkiem. Rēķinu mums viņiem visiem jāpārbauda licences, lomi, kartes, viss. Tā mēs divā tā diviem sniega močiem tāpat nevar paspētīs uz pārbaudību. Mūsdienās makšķerniekiem ir visādi palīgi līdzekļi, lai vieglāk būtu noķert zivi. Bet Andris lieto nevis makšķerēšanai, bet lai uzraudzītu un kontrolētu ezeru. Šitā ir dziļuma karte Alūksnes ezera pieaugšana. Mums drusku klāt. Te, kur esam mēs, teiksim, te var redzēt, kur ir braukts, ja? Kādreiz, ja sanāk tumsā braukt, var labi orientēties pēc kartes ezerā. Var redzēt, pa kuru sēkļu kantēm var braukt, kur ir krasts, kur ir kas. Ka ķekse, nu, teiksim, tīklus, ka meklējam iet iekšā uz šitādu ķeksi, saucamais kaķis. Teiksim, šitādu te met pāri bortam. Un brauc pa ezeru. Arī zušušņojas, ka ķeksi arī ar šito te ķeksi braucu. Jā, nu, var uzķert. Un tā tu redzi, teiksim, pēc kartes, kur tu esi braucis, pa kuru līniju. Lai, nu, kā saka, nesanāk dubuls darbs. Vai arī, ja kāda aizdomīga vieta ir, var ielikt atzīmēt uzreiz punktu navigācijā un pēc tam to precīzi atrast. Un atgriezties. Un atgriezties, jā, arī, jā. Kā, nu, tas palīdz darbā ehalots. Un arī tu, arī tu redzi, teiksim, dziļumu apakšā. Sāns skats un šitas ir apakšā, te 9,9 metri uz doto brīdi, zivju vīpaši nav šajā vietā. Alūksnes ezers atklās Latvijas čempionātu spinningošanā no laivas 28. Maijā.